Trobele LV. Vakarā mēs esam pulcējušies Doma laukumā mazā pingvīnu saspiešanās pasākumā. 2009. gada 13. janvārī Trobele LV ierodoties Doma laukumā novēroja graujošu kolektīvās domas fragmentāciju. Tas radīja nopietnas šaubas par klātesošo politisko disciplinētību un ētisko mugurkaulu. Plakāti liecināja par daudzveidīgu ideoloģisko piederību, no krasi kreisajiem etno-ultranacionālistiem līdz labēji liberāliem kosmodiskiem. Lai meklētu skaidrību šajā kopainā, mēs konfrontējām Pūli ar sekojošu jautājumu. Dieva dēļ, kāpēc jūs esat šeit? Vispār jau darīt nebija ko. Atnāca ar draugu paskaties, ko vispār šeit notiek. Svaigā gaisā pastaigas. Tā kā filmas tika tā viss. Es esmu atnācis vienkārši un neuzkrītoši vai uzkrītoši paust savu politisko nostāju. Stāvu protestēju. Esmu kopā tautu. Es tiešām nebiju par Saeimas atlaišanu, biju par vēlēšanu likuma izmaiņu. Tāpēc, ka tā kaut kā vienā brīdī bija skaidrs un to varēja sajust, ka tiešām visi grib būt kopā, grib šeit atnākt un pateikt to, ka tā vairāk nevar turpināt. Lietas sarga, sanākšana un vairāk godīgu. Tajās dienās viens no izcilām mītiņās atļaujiet man nolasīt pārsteigumu. Vakar mēs ir pievienojies mūžības skatījumu. Es aicinu visus šeit klāt. Neapmierinātība sita augstu vilni, un mēs devāmies noskaidrot, kā ellē mēs šeit nokļuvām. Par ko jūs balsojāt pēdējās Saeimas vēlēšanās? Jāatcerās, katreiz es esmu balsojis par kaut ko citu un vienmēr ir bijis absolūti vilšanās sajūta, un tas ir tiešām traģiski. Vēlēšanās es gan nepiedalījos. Par to, kurš teica, ka mums savrās ar gāzi grīdām. Nebalsoju. Jūs nebalsojāt? Atturējos. Es neatceros. Diemžēl, es neatrodu vēlēšanu sarakstos partijas, kurām es ticētu. Godātie sanākušie! Šovakar mēs esam sanākuši ar vienu lielu prasību. Šobrīd tiek dziedāta Latvijas himna un cilvēku pacelātā noskaņojumā jau pameta Doma laukumu, gan mītiņš būtībā oficiāli beigsies tikai pēc 40 minūtēm. Skatīsimies līdz galam ar jums kopā Trobele LV. Pie Saeimas nama viss aizvien vēl mierīgi. Lai arī pingvīni, kas ir sapulcējušies Doma laukumā, skaļi skandē dziesmas. Pie Saeimas nama viss aizvien vēl ir mierīgi. Saeima nav atlaista. Jezu, kā pie jums? Modri, Riebniekānā viss kārtībā. Arī šeit valdība turās labi. Atpakaļ pie tevis, Modri? Kā pie jums? Ja mums Valmērā arī ir nemieri. Cilvēki nemierīgi sēž pie televizoriem. Skaidrs? Paldies! Tā ir demokrātija!
Lūdzu.